Lai svinētu aizsēriņas dzīvi un mūziku, Latgales viesnīcībā Gors pulcējās daudz Latgales mūziķi, lai dziedātu Aijas dziesmas. Aija no šī gadsimta sākuma Latgales vārdu nesa visā Latvijā, piedaloties dažādos televīzijas šovos un plūcot uzvaras laurus, kā arī ar savu ģimeni izpelnījās visas Latvijas mīlestības šovā dziedošās ģimenes. Mēs ar Aiju bijām visai tivi kolēģi, un es pat varētu uzsvērt, jo ne tikai kā mūsiniece. Bet tas, ka pirms gada jubilējas koncertos, jie bija arī koncerta direktora, tas ir kā organizators, spēdūšu organizators. Un mums vēl bija tā, ka Aija, kaut viss ir izdarāts, ja goja otkom kloti, vaicoja, a ko vēl jodara. Es pīderu pie Latgaļas tos muzikantu lielos saimis, un visi mēs esam kaut kādā veidā saistāti, un es saņēmu ielūgumu no sava drauga, no Grīna Novis Bundzinīka, Valda, un protams, pīgratu par to, ka es pats pazinu ļoti labi Aiju, un šodien mēs svinām jūs muziku. Patiesību sakot, varbūt pirms mēs iepazinām pašu Aiju, mēs iepazinām viņas dziedāto dziesmu, kas bija Okilei Leiteņa. Un jā, šī dziesma mūs tik ļoti uzrunāja, gan tas viss ziņojums, kas tur tajā dziesmā ir, un pati Aijas balss un tā attieksme, tas mūs uzrunāja, un tāpēc viena no pirmajām dziesmām, ko Rikšu vispār, kad izveidojās, sāka spēlēt, bija Okilei Leiteņa. Aijas pagājušajā gadā iznākušais albums, viņas pēdējais albums par martu, maiju un decembri, pirmo reizi arī izskanēja šajā koncertā, bet šoreiz jau citu dziedātāju izpildījumā.